Re, viss ēters ir te! Bet tikmēr uz divām nedēļām ir atlikta jautājuma izskatīšana par obligāta dabas zinātņu eksāmenu noteikšanu vidusskolas beidzējiem. Pret valdībai sagatavoto lēmumu iebilda Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrība, norādot, ka eksāmenu ieviešanai pietrūkst pedagogu. Arotbiedrības ieskatā arī pašreizējo skolotāju slodzes nav sabalansētas, un tas traucē pedagogus veltīt nepieciešamo laiku visiem skolāniem, no kā var ciest arī viņu sekmes. Arotbiedrībā skaidro, ka citās valstīs, kur izglītības sistēma atzīstamas par labām, tās pārsvarā balstās nevis uz obligātuma principu, bet gan skolēnu ieinteresēšanu priekšmetos no agrākajām klasēm. Mēs ļoti ceram šo te divu nedēļu laikā vēl runāt ar visām iesaistītajām pusēm, lai meklētu pēc iespējas ātrāk risinājumus pedagogu trūkumu jautājumā, jo ja mēs ar piespiedu eksāmenu mēs neatrisināsim cēloņus izglītojumu neieinteresētībai izvēlēties, no teiksim, STEM priekšmetus mācīties. Ministra prezidents Krišjāns Kariņš uzskata, ka eksāmens ir nepieciešams, ņemot vērā pieprasījumu darba tirgū, tomēr ar tā ieviešanu nevajadzētu pārsteigties. Premjeri ieskatā eksāmens būtu jāievieš tikai tad, kad skolas un skolāni tam būs gatavi.